Vilis Plūdons, Eža kažociņš. Bērni, uzklausieties, nu, stāstīšu jums pasaku. Kad vēl kliņģerlietiņš lija, vīrs ar sievu savu bija. Abi divi veci jau, bērnu tik, kā nav, tā nav. Mežā, kur neviens vēl kāju nebija spēris, vīrs reiz māju redz. Pie mājas māmiņa zīda dzijas šķetina. Zelta ratiņš rūgdams skrien, vīrs tai padod labu dienu. Zinu, zinu, saka šī, jem šo lūku vāceli. Glabā to, tik nepaskaties tanī, kamēr laiks tas atties. Un pirms vārdiņu bilst šis, pazūd māja, sieva, viss. Domīgs lēnām vīrs iet mājās. Viss kā murgs tam priekšā stājas. Teiktos vārdus atminas, noliek vāceļi aiz krāsnes. Trešā dienā, vakars jau, vai tur nebrēca kāds? Klau! Vecie metas aizkrāsnē. Tiešām, bērns brēc vācelē. Dīvaina bija laimas balva, eža krūtis, eža galva. Sieva gauž, ai dieva sots, laumas tas nelaimes dots. Ko tu, sievu, ja nav nekāda, labi vēl, ka tiek pie tāda? Doto dēlu vecīši nosauca par ežuli. Ežuls spēkos nebija stiprs, tomēr garā mošs un ņiprs. Dūšīgs tēvam līdzi braukt, taures maukt un putnus saukt. Tikai negrib augt nedrusku. Kur tu liksi tādu susku? Gadi nāk un gadi skrien, māte guģojas aizvien. Būtu dēls tu dižāks bijis, būtu cūkas paganījis. Stāvu lec un kvīkst un kviec, kad nav ēdienas silē lietas. Tevi cūkas samīs barā, bet dēls atteica lepnā garā, dodiet cūkas šurp tūlīt, rādīšu, kā noganīt. Lai ir jauki, kur ir jauki, mežā jauki vasarā, žube velk, dūja dūc, sēri zvana dzeguzīte. Meža malas kadiķīši sēd kā rūķi pulciņā. Meža mātes gaidīdami, kad nāks bārdas izsukāt. Augstu gaisā debestiņi mirdz kā balti paladziņi, saules meitu skaloti, dieva dārzos baloti. Koku lapās vējiņš žvīgo, ozola zīles šūpo līgo, sūnas mīksti čaukst kā zīts, sūnās džīgā sienā zīts. Ežulītis cūkas gana. Siltā sūnā izlaidies. Raugās putnu lidošanā, cik tā jauki aizlaisties. Bultu viņš tad laiž no loka, ozols zīles zemē krīt. Izbiedēta uzskrien kokā, šmukstinājot vāverīt. Cūkas zīles ēd un rokas. Te, kas tur? Raug, krūmi lokās. Lien no krūmiem kumeļš balts, kumeļā sēd jājējs stalts. Jāju dienu, jāju nakti, mežam malas meklēdams, tik daudz cūku, gans nekur nav ieraugāms. Ar te kāds, kas cūkas gana? Panāc,
man ir runāšana. Ir gan ir. Kur? Cērpā, te? Nāci šurpu. Kā labi, ne? Ežuls izlien stopu rokā, ķēniņš viņā blenš kā jokā. Ar tu tas, kas cūkas gana? Ar tu, kam tā runāšana? Kā tik mazs var cūkas valdīt? Kā tik dižu mešs var maldīt? Mute ir, būt augumiņš. Augums ir, kur padomiņš? Ar no meža izvest vari? Kā labi, ne? Vari izvest arī. Jauno meitu manim dosi? Vairs pa brikšņiem neklaiņosi. To tik ne. Nē, pats ceļu pameklē. Ežuls ielien zileņcērpā, ķēniņš aizjāja zelta tērpā. Krustām jāj, šķērsām jāj, bet, kad vakars mežu klāja, atjāja atkal atpakaļ, saugdams zēnu, balsi skaļu. Ei, tu, knauķi, panāc šu, klausies, ko tev sacīšu. Laukā mani izvedīsi, vara bultu nopelnīsi. Bultu pašam man ir gana, dosi jauno meitu man. Lai tev savu meitu dotu, labāk pats tad ceļu rodu. Labi, atteica Ežulis, vēl jau zirgs nav piekusis. Ežuls ielien zileņcērpā, ķēniņš aizjāja zelta tērpā. Krustām jāj, šķērsām jāj, bet, kad vakars mežu klāja, atpakaļ pie ganu zēna, atjāja gaitā rāmā, lēnā. Ganiņ, dēliņ, redz, kas man raugše maku, dzik kā skan. Visu došu tev, kas tajā izved mani tikai klajā. Labi, kā labi, ne? Velti apkārt jādelē. Es te zinu katru taku, dosi meitu man, ne maku. Ko lai daru iesāku, laukā izkļūt nejaudu, nešķīsts pats ar savu skolu, sien man. Soli meitu, solu. Labi, jāinušu pa šo stirnu taciņu. Mudīgi mums jāsteidz līstu, ka man cūkas neizklīstu. Plaukst dieniņas, vīst dieniņas, tā kā rozes ezerā. Paiet gadiņš, paiet otrs, 3. gads jau pusceļā. Nozūd daļa vasariņa, mežā laižas rudens kluss. Ežulīša cūku saime bagātīgi pieaugus. Lielas cūkas, mazas cūkas, kas var visas izskaitīt? Urrinādams, uzšinādams, Ežuls jem tās mājup dzīt. Tēvam, mātei lieli prieki. Cūku aizgalds bija tukšs, kā pašam cūku tenim, visās malās rukšs. Otru rītu Ežulītis lepni uzcertas, aptin tāsu kājautiņus, uzauj peļu pastalas, uzvelk spoža zelta drānas, virsū eža kažociņi, uzliek ašķu cepurīti, apjož skala zobentiņi, iejūdz 2 melnus gaiļus baltu tāsu ratiņos, ūkšķinādams, šmūkšķinādams, laiž uz pili precniekos. Ķēniņš godam pavēlēja savus notu sagaidīt. Lingotāji akmeņmeši uz pilsvaļņa tūdalīt. Līdz ko rati tuvāk nāca, oļi sāka kritin krist. Velti lingotāji, Ežuli jums nenosist. Nāk akmenis, šņāc akmenis, gaili augšu ķir, un pa apakšu tas secen ratiem aizlingojis ir.
pagalmāji, pils priekšāji, gaili aptur ratiņus. Ķikrigāji, tek sajamt preciniekus! Sveika, daļā princesīte! Vai tu mani gaidījusi? Pūru pilnu locījusi? Istabiņu pušķojusi? Iznāk visi galma ļaudis tādu ērmu skatīties. Vecās māsas, vīzdegunis, jemas ļauni zoboties. Dižis tev vīriņas, kur tik dižu dabūjusi? Vai no paša čūsku pūra tādu zvēru izrāvusi? Kas par galvu, kas par seju, kas par cēlu augumiņu, otra tāda nedabūs pārdeviņu novadiņu. Vīru, dod tai vīru, kaut ezīšu augumiņu, lai varētu dižāties pret citām māsiņām. Ai, māsiņa, kā ar tādu sadzīvos? Tu gribēsi mutes dot, viņš tev lūpas sabadīs. Ar māsiņa acis tavas bija miglu aizmiglotas. Būt man tādis, es iesviestu pie cūkām aizgaldā. Princesīte pastarīte panes māsu niekāšanu. Kad tās mēles atcirtušas, rāmi viņas runas skan. Ko māsiņas es varēju par laimiņas likumiņu? Kādu laima nolikusi, tam ar tādu jādzīvo. Paldies, daļā princesīte, par tik mīļu valodiņu. Kā caur dzelmi dzintariņu redzu tavu tikumiņu. Princesīte pastarīte pajam vīru priekšautāji, ienes savā istabāji, sēdin goda kreisliņā. Pati klātu piesēdusi, mīļus vārdus runājas. Otru rītu princesīte pajam vīru priekšautāji, aiznes Māras baznīcā. Tā sacīja mīļā Māra: Jem, meitiņa, nebīsties, būs rociņa mīļa, maiga, eža kažoks nedursies. Uzmauc zelta gredzentiņu, ežuls sievai pirkstiņā, otru pašam uzmauc viņa kreisās kājas ķepiņā. Gulēt iedams kažociņu, ežuls noliek kaigalī. Līdz tas iemieg, sieva viņu iemet ugunī. Zilu liesmu sprakšķēdami sadeg eža kažociņš. Sīvas sāpes, skaudras mokas cietin cieta ežuliņš. Ai, sieviņa, mīļsieviņa, kam tev bija tā darīt? Pats no eža kažociņa vaļā tiktu pamazīt. Cietin cieta, diltin dila, bet kad jauns lec mēnestiņš, spirkts par staltu ķēniņ dēlu lec no gultas ežuliņš. Tavu prieku, kas nu bija ķēniņam, znotu ceļ par valdinieku, atdod visu valsti tam. Jaunais ķēniņš iejūgt lika 2 mellus rumakus un uz pīli pārvad stalti savus sirmos vecākus. Nu, tik bija kāzu svētki. Dzīras, dziesmas, dancošana, dūkas dūca, koklis smēja, stabulītes gavilēja. Arī es tur ielūgts biju. Papīrs vārkus pataisīju, stikla kurpes uzvilkos, sniegcepuri uzlikos. Priekšā lieli klincakmeņi, saplīst mani zābaciņi. Lietutiņš tad iesāk līt, izjūgs svārki tūdelīt. Pēc tam saule dikti dega, kusin izkūst galvas sega. Beidzot putenis trako griež un pa gaisu šurp man sviež. Kā gan nenosalu salā,
Un nu, pasaka ir galā. Par eža kažociņu pasaciņu jums lasīja Vapa. Es esmu vecmāmiņa savai pērlītei, savai saulītei, savai puķītei un savai zvaigznītei, un vēl citiem maziem kukainīšiem, kuri ir mani. Un šie kukainīši ir visi, kuri klausās pasaciņas.